Gada sākumā valdība apstiprināja Nacionālo bruņoto spēku zemessargu vienību dalību Eiropas Savienības kaujas grupā. Aptuveni 80 zemessargu gada otrajā pusē jau uzsākuši dežūru. Līdz šim noritējušas daudzas teorētiskas nodarbības un praktiski vingrinājumi. Zemessargi apguvuši ierindas apmācības, lauku kaujas iemaņas, ieroču apmācību un citas. Pusgada laikā izietas apmācības instruktoru vadībā, kur tika sasniegts augstākais kainieku profesionalitātes līmenis. Mums vajadzēja apgūt tādu zināšanu līmeni un iemaņu līmeni, kas pusgada laikā tas sākumā likās pilnīgi nereāli. Bija vienkārši uztaisīts obligātā dienesta paraugs, kur cilvēki tika spiesti darboties 24 stundas diennaktī. Un panācām to, ka viņi ir profesionāli. Praktisko nodarbību laikā zemessargi apmācību nolūkos viesojušies arī Lielbritānijā, kur apliecinājuši savas prasmes un spēku plecu pie pleca ar citu valstu karavīriem. Tai lietai pieeja katrā valstī ir drusku atšķirīga, piemēram, ja no citām valstīm tur piedalījās profesionālās apakšvienības, kuriem karavīriem tas armija ir ikdiena jau 10-15 gadi, bet šie cilvēki tika savākti, var teikt, no cīliem cilvēkiem, kas ikdienā dara savus darbus, strādā rūpnīcā, slauc govis, taisa kaut kādu tehniku, remontē, brauc ar mašīnu, šoferi, un viņi pusgada laikā tika spiesti apgūt karavīra profesiju, un tas bija ļoti grūti viņiem. Un, protams, mēs arī panācām to līmeni. Tur mums bija tikai pārbaudījums, lai tiktu iekšā grupā. Nu, tīpaši mūsu valsts zemesargi ar ko neaškirās no pārējiem. Cik es zinu, cik mums ir komandieri teikuši, atpalikuši mēs arī neesam. Parādījuši sevi no labākās puses. Nu, visi mēs karavīri, visi esam vienādi, visi vienam mācam. Mācās. Gatavojoties gala pārbaudījumu nokārtošanai, zemessargi vēl atkārto teorētiskos jautājumus, tādus kā armijas vēsture un likumdošana, lai pilnībā nostiprinātu iegūtās zināšanas. Mēs vienkārši atkārtojam tās lietiņas, kas varbūt viņiem ir palikušas svešas, jo sagatavošanās posmā mēs vairāk ņemāmies tīri ar praktiskām iemaņām, kas ir kainīgi kaujas iemaņas, sakari, bet šajā kainieku kursā ir iekļautas vairāk arī ne tikai kainieku kaut kādas iemaņas, bet arī ieskats vēsturē, Latvijas armijas vēsturē, Latvijas valsts vēsturē, kā arī likumdošanā, ierindā reglamentu zināšanās. Tiek sperti pēdējie praktiskie un teorētiskie soļi ceļā uz kainieku kvalifikācijas kursa nokārtošanu, kas palīdzēs zemessargiem kļūt par pilnvērtīgiem karavīriem. Pēdējie pārbaudījumi notiks jau šomēnes Alūksnē.